Es esmu Rudolfs Dainis Šmits, IZBA arhitektūras fakultātes dekāns un maģistra studija programmas arhitektūra direktors. Ir vairāki iemesli un ieguvumi, kāpēc studētu arhitektūru augstskolā IZBA. Mūsu vadīta programma tiek apgūta angļu valodā, kas spēlē būtisku lomu starptautiskas vides veicināšanā, apvienojot vietējās zināšanas, kā arī veidojot sadarbību, uzņemot starptautiskus profesionālus. Mūsu maģistra programma ir izstrādāta tā, lai ļautu studentiem apvienot studijas ar darbu profesionālajā praksē. Ļaujot mūsu studentiem strādāt dienas laikā ir veids, kā mēs atšķiramies no citām maģistūras programmām. Mūsu lekcija notiek ceturtdienu un piekdienu vakaros un sestdienās no 9 līdz 3. Šāda studija plāna kārtība ir izstrādājusies noderīga un atvieglo studentu spēju līdzsvarot darbu ar mācībām. Arhitektūras fakultātes akadēmiskā bakalāra un profesionālā maģistra programmas veidotas tā, lai studenti kvalifikāciju iegūtu 5,5 gados. Arhitektūras un dizaina fakultāte koncentrējās uz arhitektūras disciplīnu mācīšanu. Mūsu programma koncentrējās uz konceptuālās domāšanas un telpisko aspektu attīstīšanu, kas ir būtiski jēgpilnas arhitektūras un publisko pilsētu telpu veidošana. Mēs arī saprotam, cik svarīga ir ilgtspējība, kā neatņemama arhitektūras dizaina sastāvdaļa, kas atbilst mūsdienu veiktspējas prasībām. Šī uzmanība un pieeja turpinās arī maģistra programmā, nodrošinot atbilstošu arhitektūras studiju kursus un uzraugot un atbalstot studentu maģistra darba projekta izstrādē, kas ir pamatota uz spēcīgām pētniecības un dizaina komponentēm. Maģistra studiju programma balstās uz 5 akademiskiem moduļiem: maģistra darba pētniecība un projektēšana, arhitektūras studijas, tai skaitā, bet ne tikai pilsētu plānošana, ideju teorija, ilgtspējīgs dizains un citi priekšmeti. Prakses moduls, uzņēmējdarbības prakse un vadība un izvēles priekšmeti. Kursi tiek nodrošināti izmantojot dažādas mācība formātus: lekcijas, seminārus, starptautiskus seminārus, mācība ekskursijas, kas ietver teoriju un praksi. 2023. Gadā ar lepnumu paziņojam, ka mūsu maģistra studiju programma ir izsākusi jaunu studiju specializāciju, kas koncentrējās uz ainavu arhitektūru un urbanismu. Mūsu maģistra programma tika uzsākta 2017. Gadā un pirmā studenta grupa absolvēja 2019. Gadā. Lai gan mūsu programma ir jauna, mūsu studenti jau ir saņēmuši starptautisku atzinību, saņemot vairākās pirmā godalgotās vietas Baltijas Arhitektu Savienība asociācijas izsludinātajā konkursā, kurā sacenšās Baltijas reģiona labākās arhitektūras skolas. Mūsu maģistra programma nodrošina profesionālu grādu, kas uztur stingru akadēmisku pieeju, sniedzot atbilstošu kursu saturu un prakses iespējas, kas palīdz sagatavot studentus darbam tirgum. To apliecina darba devēja aptaujas, kuras pozitīvi tiek vērtētas mūsu studentu un absolventu spējas un sniegumu profesionālā darba vidē. IZBA FED lepojas ar to, ka nodrošina dinamisku un elastīgu akadēmisko vidi, saglabājot nozares prasības un nodrošinot atbilstošu saturu kvalifikācijas sasniegšanai, lai sagatavotu topošos profesionāļus arhitektūras jomā.